Re, viss ēters ir te! Pareizs laiks ir tieši 7, debesis daudz viet Latvijā skaidrojas, tikai austrumos rīts ir apmācies un silts visā Latvijā, kā redzams temperatūra no 7 līdz pat 10 grādiem, Ventspils pusē pat vietām 11 grādi. Diena būs saulaina, tiesa Vidzemē un Latgalē vēl rīta stundas būs mākoņainas, bet pēcpusdienā arī tur mākoņi izklīdīs, nokrišņi nav gaidāmi, temperatūra ap 11-14 grādiem, bet vietām Rīgas līča piekrastē Kurzemē, Mērsrag un Rojas apkārtnē temperatūra šodien var pat plus 15 grādus, pūtīs lēns dienvidu vējš vienīgi piekrastē brāzmas ap 10-12 metriem sekundēm. Rīgā arī līdzīgi, mākoņu būs maz, spīdēs saule, temperatūra līdz 13, pēcpusdienā brīžiem 14 grādiem. Un arī turpmākajās dienās gan sestdien, gan svētdien laiks saglabāsies līdzīgs pārsvarā, saulains nokrišņi nav gaidām un vienīga atšķirība naktis kļūs mazliet dzestrākas temperatūrai, vietām noslīdot līdz 2-3 grādiem, bet pēcpusdienās joprojām silts 10-14 grādi un līdzīgi laikapstākļi saglabāsies vēl arī pirmdien. No otrdienas gan kļūs atkal vējaināks, parādīsies lietus mākoņi un pēc tam būs mitrāks rudens.